Sveiki visiem klausītājiem! Esmu Estere. Šodien esmu uz tiešsaistes interviju paaicinājusi izbijušu futbolistu aizsargu Kasparu Gorkšu. Kaspars ir bijis kādreizējās Latvijas izlases kapteinis, kā arī viņš ir bijis Latvijas futbola federācijas prezidents. Nesaukšu gadus konkrētus, bet fakts kā tāds. Un tagad 2020. Gadā Kaspars ir arī kļuvis par Latvijas komandu sporta spēļu asociācijas izpilddirektoru. Un, starp citu, Kaspars ir arī viens no pieciem latviešiem, kas spēlēs Anglijas premjerlīgā. Kā tad šī te pandēmija ir ietekmējusi tavu ikdienu, futbolista karjeru un visu pārējo tavu dzīvi? Vispirms jau sveicināt, Ester. Paldies par iespēju tā teikt aprunāties, ka es saprotu par manu nu jau tik daudzām bijušajām karjerām, kad uzskaita tik daudz bijušos, gribas runāt par kaut ko esošo, un esošais mums kā reiz ir pandēmija, tāpēc mēs parunāsim par pandēmiju. Bet kopumā skaidrs, ka šī te pandēmija ir ietekmējusi visas sfēras, jebkuru nozari, kādu vairāk, kādu mazāk, kādu pozitīvāk, kādu negatīvāk, un arī visu mūsu dzīves kopumā, arī sporta nozare nav izņēmums. Kā mēs zinām, ir atcelti ļoti daudz sporta pasākumi, ir principā bija liekt iespēja trenēties sportistiem, kas, nu, patiesībā sportista karjera ir tāda diezgan vitāla, svarīga lieta, ko viņš ikdienā var darīt, jo bez šiem treniņiem ir ļoti grūti sagatavoties sezonai, attiecīgai spēlei vai jebkuram sportiskam notikumam. Un skaidrs, ka tas ir arī rezultējies diezgan lielos ekonomiskos zaudējumus vai finanšu zaudējumos. Un, protams, arī sporta nozare ir bijusi spiesta pielāgoties, adaptēties, tāpat tās tā kā mēs visi pārējie. Skaidrs, ka man, neesot vairs tajā aktīvo sportista apritē, ir mazliet vienkāršāk, jo man katru dienu nav jāiet uz treniņiem, un man nav jādomā par to, kā izvairīties ar kontaktu ar savu komandas biedru vai vispār kopā ar ārpasauli. Bet skaidrs, ka arī tajā sfērā, kurā es strādāju, nu šī ietekme ir jūtama, un arī man jauni amata pienākumi lielā mērā grozās ap to, kādā veidā stāties pretim šai te pandēmijai, kādā veidā risināt šīs te pandēmijas raisītās problēmas un plānot, kā tad sports un sporta nozare izskatīsies nākotnē, jo skaidrs, ka izmaiņas būs. Par cik mēs runājam par futbolu, parunāsim arī nedaudz par tavu bērnību, ne tikai par pandēmiju šodien. Kur tad īsti aizsākās tā ideja par futbolu, futbolistu karjeru? Kāpēc vispār tieši futbols? Par futbolu mīlestību man jāpasakās ir manam tēvam. Tēvs bija tas, kas man tā ļoti fundamentāli ieaudzināja šo te patikšanu pret vienu konkrētu sporta veidu. Jo tā kaut kādā mērā bija man tēva nerealizēta ambīcija jaunībā spēlēt futbolu. Es atceros, kā es vēl Valmierā gāju skatīties vietējās Gaujas spēles un fanot līdz kaut kam. Man tēvs līdz tādam līmenim nekad nebija aizspēlējies, bet katrā ziņā uz sporta pasākumiem, sporta spēlēm dažādām viņš man regulāri veda. Un no turienes jau laikam arī aizsākās tā mīlestība pret futbolu. Un patiesībā tas jau ir, kur jebkuru jauniešu bērnu patika pret vienu vai otru sporta veidu vai sporta aktivitāti kopumā, bieži vien tā tiek ieaudzināts caur vecāku paradumiem vai mamma vai tētis jau no jaunas, no agra vecuma tev iemāca šo te sportošanas kāru, šo te sporta pratību, kā mūsdienās ir populāri teikt, un tādējādi tu jau automātiski caur savai dzīvē ejot, es pieredzu pie tā, ka tev ikdienā ir jāsporto, un tāpat tās arī bija man. Sākotnēji tas nebija futbols, mans pirmais sporta veids patiesībā, uz kuru man aizved, arī neskaita dejošana, kas gan nebija šīta dejošanas karjera, gan laikam pa divām nodarbībām vairāk nespēja man aizraut, bet mans pirmais sporta veids patiesībā bija peldēšana agrā jaunībā. Tad sekoja tenisa nodarbības kādu īsu laiku, bet nu jau tad es tā jutu, ka jo tenisa nodarbībās arī pa laikam tu paspārdi bumbu,
vai tā ir tenis bumbiņa, vai tā ir īstā futbola bumbiņa, un tad es sapratu, ka tieši tās nodarbības ir tās, kas man aizrauja visvairāk, nevis tā var būt tās tieši tenis spēlēšana. Kaut gan šobrīd es varētu teikt, ka nu, tenis pilnvērtīgi varētu ieņemt tādu otro vietu aiz futbolu manā kaut kādā privātajā patikšanas skalā. Nu jā, un tad tas kaut kā automātiski novedu pie tā, ka relatīvi vēlu, ap 12 gadu vecumā, es sāku tā regulāri apmeklēt futbola treniņu. Sākotnēji tas nebija viegli, jo skolā man bija otrā maiņa, stundas sākās tikai trīvos, un treniņi savukārt sākās jau kaut kādos 4-5, un kas visiem pārējiem jau bērniem bija tā kā, nu, dienas beigas, tad nu, man nācās tā mazliet pabastot skolu, ja mēs tā sarunu valodā runājam, bet nu jā, kaut kur, kaut kādā mērā upurēt savus atzīmes skolā. Bet nu, tas bija tikai īsu laiku, pēc tam jau sekoja arī mācības rīta maiņā, un tad treniņa apmeklēšana bija vienkāršāk, kaut gan tas ceļš uz treniņiem man ar vienalga bija tāds ļoti garš un sarežģīts, ka dzīvojot pie Ķekavas man bija jābrauc uz skolu Āgenskalnā un no skolas Āgenskalnā uz treniņu Vecmelgrāvi, un tad no treniņu Vecmelgrāvi atkal visu to lielo ceļu gabalu uz Ķekavu. Tā kā, nu, ikdienā bija jābrauc kā dienas. Jau braukāšana sanākusi, jā. Jā, liela daļa savas jaunības es esmu pavadījis autobusā. Jau reiz mēs par jaunajām futbolistu karjerām un jauno futbolistu dienām runājām, tad, nu, kāds ir bijis tavs lielais tas atspēriens lielo līgu virzienā? Kad tas notika? Kad tu, principā, kļuvi tāds cilvēks, kuru var saukt par profesionālu futbolistu? Par profesionālu futbolistu? Nu, profesionāls futbolists pēc definīcijas ir tāds, kuram nav ikdienā citas nodarbošanās, un viņš par to savu nodarbošanos saņem atalgojumu. Un par profesionālu futbolistu es kļuvu, tagad ir jāpareiķina, 21 vai 22 gadu vecumā, kad es devos spēlēt uz Zviedriju. Tas bija mans tāds pirmais mēģinājums kļūt par profesionālu futbolistu. Tā mēs to varētu nosaukt, jo līdz tam es spēlēju šeit pat Latvijā. Paralēli gan mācījos, gan strādāju, un patiesībā tāda profesionāla futbolista karjera bija tāds, nu, tāds kaut kāds sapņveidīgs, sapveidīga ambīcija, tā es to varētu nosaukt, bet ja tajā laikā droši vien to man paprasītu, vai es ticu tam, ka es sasniegšu savus tos lielus visvēlākos sapņus, no es droši vien būtu diezgan skeptiski par to. Kaut gan skaidrs, ka kaut kur nu, zemapziņā tev visu laiku kūda tā ambīcija, tas mērķis, bet nu, analizējot un tā izvērtējot savus iespējas, savu to potenciālu, tad skaidrs, ka man skaļi paziņot, ka es tiešām kādreiz spēlēšu Premjerlīgā, kā es to tik ļoti gribēju, nu, droši vien lielākā daļa pa mani pasmietos. Tāpēc 22 gadu vecumā es pieņēmu lēmumu, ka es likšu mācības Latvijas universitātē uz pauzi. Un, nu, labāk ir vienreiz pamēģināt, un tad teikt, ka es mēģināju, bet nesanāca nekā nepamēģināt. Tāda laikam bija tā filozofija uz to brīdi. Un tajā, tad arī es pieņēmu šo lēmumu, ka es pamēģināšu. Pamēģināšu noslēdz 2 gadu līgumu ar Zviedrijas komandu. Aizbraucu uz turieni, jo pats ceļš uz Zviedriju man bija milzīgs pārbaudījums vai piedzīvojums, jo es uz 2 vai 3 dienām iestrēju Kopenhāgenes lidostā, jo daļ vētas viņi tikai aizsūtīt, un bez telefona, bez naudas, braucot uz komandu, kur principā nekādu tādu konkrētu kontaktu ar nevienu nav, nu tā es padzīvoju Kopenhāgenes lidostā pāris dienas, bet nu tad jau pēc pāris dienām es ierados Zviedrijas klubu sastāvā, un tā varētu teikt, uzsākās man profesionālās futbolista gaitas. Jā, es vēlējos jautāt par ģimeni, par ģimenes atbalstu, jo, cik man zināms, nu, katrai profesijas izvēlē, tīpaši šādas profesijas izvēlē, nāk līdz kaut kādas vai nu neapmierinātības, vai kaut kas tam līdzīgs, un kā jūsu ģimene šo te uztvēra? Kopumā
tajā laikā, ja mēs runājam par ģimeni, tad tie bija mani vecāki. Man vecāki īstenībā visu mūžu ir bijis ļoti atbalstoši. Ja es gribēju zīmēt miroņgalu uz džinsu jakas, tad viņi man to ļāva. Ja es gribēju izdurt ausī caurumu un tā to paziņot kā dāvanu uz 9. Klases izlaidumu, viņi arī to ļāva. Es nezinu, cik viņi tam piekrita tām visām manām ļoti interesantajām idejām, bet nu, katrā ziņā viņi piekrita un tad arī ar man šo te izvēli varbūt tās kaut kādā mērā atmest mācības otrā plānā un pamest savu darbu vietu un doties kaut kur spēlēt futbolu. Nu, tēvam, protams, ka man divreiz nebija jāprasa, jo viņš absolūti atbalstīja jebkuru ideju, kas saistījās ar manu karjeras pilnveidu, bet, nu, mamma, es domāju, tāpat tās kā ar auskariem un džīnsu jakām pasmaidīja un teica, nu, tad mēģina. Jā, tad, nu, īstenībā arī vecākiem tā ir viena loma. Viena loma ir akceptēt to tavu izvēli, un otra loma ir nu, tas atbalsts, ko tu arī, manuprāt, minēji. Un skaidrs, ka šis te atbalsts ir sevišķi pirmajā gadā Zviedrijā dzīvojot, aizbraucot projām no mājām, tas bija ļoti būtisks. Jo, principā, ja man tagad atpakaļ jāskatās, tad nu, tai profesionālai futbola dzīvei, pilnībā droši vien, ka es gatavs nebiju. Un man dienas pagāja no vienas puses runājot ar tēvu, kurš man varētu teikt pierunāja un teica, nē, tev ir jācenšās, tev ir jādara, tev ir dot ļoti liela iespēja, kur tev jācenšās izmantot ir un vienmēr tu varēsi padoties. Un, bet, nu, tev ir jātiek pāri kaut kādām sadzīviskām vai profesionālām grūtībām. Nu, viņš bija tas, kurš uzturēja manī šo te nu, droši vien vēlmi nepadoties un neatmest roku. Nu, un tad otra stunda man pagāja ar mammu, kur man mācīja, kā vārīt makaronus un cits sadzīves. Kā, slies, principā, kā lai es uzsākt savu patstāvīgo dzīvi. Tieši tā. No, īstenībā no šiem te stundām ilgajiem telefonu zvaniem man pat grūti iedomāties, kāda bija telefona rēķina maniem vecākiem tajā laikā, bet īstenībā no šīm te sarunām droši vien radās kaut kādā veidā arī tā man spēja vai māk gatavot ēšanu un vēl daudz cits iezīmes. Un tad tur var savilkt daudz paralēles. Kad, nu, tēvs man iemācīja sākotnēji šo te vēlmi sportot, nodarboties ar sportu. Un tad tālāk jau man vecāk pilnveidoja man kā pilnvērtīgi šīs sabiedrības locekli, tā to varētu teikt. Manuprāt, ļoti daudziem jauniešiem šobrīd aktuāls ir tīpaši vidusskolāriem, 12. Klases beidzējiem ir jautājums, kā tas būs mans nākamais solis pēc vidusskolas. Katrs jaunietis pēc tās ir tāds nedaudz apjucis un domā, uz kura pusi tad viņam rauties. Kāds šis te laiks iztījās pēc jūsu vidusskolas beigšanas? Mans laiks pēc vidusskolas beigšanas man kopumā laiks, droši vien, ka 12. Klase bija tā, kad es visnopietnāk sāku arī nodarboties ar futbolu un tādajādi kaut kur kā nopietni trenējoties, nopietni braucot uz nometnēm, jau pirmie izsaukumi uz Latvijas jauniešu izlasēm un skaidrs, ka tur kaut kādā mērā man nācās nu, ne upurēt gluži, bet nu, ne tik daudz laika atlika veltīt mācībām. Un skaidrs, ne tik daudz laika atlika arī savai tā nākotnes karjeras izvēlē. Jo skaidrs, ka tu sapņo būt par profesionālu sportistu. Tas droši vien, ka ir jebkura jauniešu sapnis, kad viņš uzsāk šos te nopietnos treniņus. Bet nu, man vienmēr, protams, ka kaut kur zemapziņā bija nepieciešams nu, šis te kaut kāds drošības spilvens, ja tā to varētu nosaukt. Kaut kas man būtu papildus bez futbola, lai ja gadienā kaut kas nesanāk futbola laukumā vai tajā manā nu, vēlamajā karjerā, tad man noteikti būtu, kur atkāpties. Tāpēc no mācībām es tā pilnībā nekad nenogriezos. Un man arī bija skaidrs, ka pēc skolas beigšanas viena no manām prioritātēm būs iet un mācīties tālāk. Kā es izvēlējos mācīties tālāk, tas gan bija tādā vairāk, varētu teikt, improvizētā un random. Es atvainojos, jūs ieraudzīsiet arī man uzbāzīgo dzīvesbiedru.
Bet tā bija tāda vairāk drušiņa, ka iešana līdzi trendam, ja tā to varētu nosaukt, ka tu skaties uz tām izglītības iespējām, ko tev piedāvāja, skaties, kurus vairāk tev draugu un paziņas dodās, un tad skatījies un izvērtēji tos savus plus un mīnus, kur tu patiesībā varētu sev pēc iespējas labāk realizēt, un tā es iestājos Latvijas Universitātes juridiskajā fakultātē, lai apgūtu pilnvērtīgu tiesību zinības, ko es arī apzinīgi vismaz pusotru gadu darīju, līdz aizdošanās uz Zviedriju. Jā, bet vai nebija tā, ka kaut kādu brīdi, kad jūs aizvāties prom uz Zviedriju, jūs mācis augas par to, ka kāpēc es neizmācījos, varbūt tomēr vajadzēju? Vai nebija tādas šaubas konflikts ar iekšējo es par tām mācībām, kuras tika pamestas Latvijā? Tajā brīdī nē. Tajā brīdī nē, bet ja tagad, tad noteikti. Es domāju, ka vispār, jo tu uzkrāji vairāk pieredzi, tad skaidrs, ka sportista dzīvē sev pieejamo laiku, droši vien, ka es varēju izmantot daudz liederīgāk, tieši tad, kad tas attiecās uz mācībām. Jo patiesībā, pirmkārt, jo vecāks tu kļūsti, jo tev šis te mācīšanās refleks, tāds akadēmiskās mācīšanās refleks izzūd, un tu paliec pirmkārt stūrgalvīgāks, jo tev ir kaut kāda pieredze, un tu mazākam tici, un tev liekas, ka tev varētu mācīt kaut ko nepareizi, jo dzīve ir savādāk, un otrkārt tev kopumā nav tāda pieredume vairāk kā skolā, tev ir jāiemācās dzejoles, tev ir jāiemācās dzejoles. Tagad, ja man jāsaka, jāiemācās dzejoles, tā, nu, mēģināšu diskutēt, kāpēc man viņš jāiemācās ir. Bet izglītības un sporta tēma vai tā sasaiste, tā vienmēr ir tāda, tas vienmēr ir ļoti interesants temats. Un nevēl arī mūsu valstī patiesībā arī sportu, par sportu atbild izglītības un zinātnes ministrija. Un nu, šīs te diskusijas, vai izglītība ir vajadzīga sportistam, vai sportists ir vajadzīgs izglītībai, un tā pārāk tas gadiem ejot ļoti daudz un dažādi ir bijis apspriest, bet viennozīmīgi arī izvēloties sportista karjeru šobrīd, arī tavam kaut kādam doma ātrumam, tavai spēja pieņemt lēmumus, tam ir ļoti izšķiroša nozīme. Jo sportisti kļūt ātrāki, atlētiskāki, veiklāki, un tad tas, kas tev var dot šo te papildus kaut kādu ekstra faktoru, ja tā to varētu nosaukt, ir tieši tavu prātspējas vai tavu spēju pieņemt limitētos apstākļos pareizos lēmumus ļoti īsā laikā. Un tāpēc es domāju, ka jebkuram sportistam īstenībā šī te izglītības sadaļa ir ļoti būtiska. Es, aizbraucot uz Zviedriju, uz daudziem gadiem aizmirsu sanāk par izglītību, bet šobrīd, ja es teiktu, tad noteikti es izmantotu iespēju kaut kādā veidā pašizglītoties. Skaidrs, ka šobrīd tās iespējas ir stipri vairāk un daudz dažādākas, un tev ir principā iespēja apgūt visu, ko tu vēlies tajā laikā droši vien. Tas tā nebija, bet tik un tā, izmantojot savu laiku liederīgi, iegūstot kaut kādas papildus zināšanas, tu pirmkārt nodrošini sev pie tā, ka kaut kas, nu, sportista karjera ir ļoti trausla un daudzas lietas var noiet greizi, un tu nodrošini vienā ziņā pret to, ka kaut kas var noiet greizi, bet no otras puses tu sagatavo sev kaut kādai pēc futbola dzīvei, jo futbolista karjera tā, nu, banāli, bet viņi ir ļoti īsi, un pēc tās futbolista karjeras tev tāpat tās ir pēc iespējas ātrākā laikā jākļūst par pilnvērtīgu sabiedrības locekli, un tās zināšanas vai tā izglītība, ko tu papildus var iegūt, tā noteikti palīdzēs tev šo te pāreju no sporta uz tādu ikdienas dzīvi padarīt daudz nu, ātrāk un kvalitatīvāk. Tā kā mēs sākām runāt par profesionālu futbolista karjeru un dzīvi, kā kopumā, vai varat nedaudz padalīties ar savu pieredzi, kāda tā bija, kad jūs uzsākāt tā ļoti profesionāli spēlēt futbolu? Profesionāla futbolista dzīve ir tāda pat apmēram kā bēbītim vai mazam bērnam. Tu
paguli. Galvenais ir labi pagulēt, pareizi paēst, mazliet patrenēties un tad atkal visu to pašu atkārtot. Nu, tā kā tāds cikls, kas mazliet nebeidzamais. Viņa ir ļoti strukturēta, ļoti vienveidīga. Nu, un tad tev pašam ir jārūpējās par to, lai šo tai sadzīvi padarītu mazliet krāsēnāku vai interesantāku. Nu, un šeit īstenībā vēlreiz, ja mēs atgriežamies pie tās izglītības tēmas, skaidrs, ka šajā te dienas režīmā būtu bijis ļoti liederīgi un droši vien, ka ļoti tālredzīgi iekļaut kaut kādu pašatīstības kursu vienalga vai kaut kādas mācības. Un tas noteikti nebūtu traucējis man šim te brīžiem vienmuļiem dzīves ritmam. Bet tā, futbolista karjera ir ikdiena, varbūt nav tik aizraujoši, bet nu tad, protams, ir spēles, ir šis te piedzīvojums, kas ir šī te profesionālā karjera, kas tev ļauj spēlēt daudzu līdzjutēju priekšā, ļauj iepazīties ar ļoti daudz un interesantiem cilvēkiem, ļauj pārbaudīt savas kaut kādas fiziskās un psiholoģiskās robežas un neapšaubām ir tāds ļoti aizraujošs, varētu teikt, tāds amerikāņu kalniņu brauciens, jo sports, kā mēs zinām, balstās uz emocijām, viņš, tas ir emocijas uzlaukuma, emocijas aplaukuma, un tas ir tāds augšas lejas, pa kurām tu mēģini izbraukt pēc iespējas veiksmīgāk pašam priekš sevis. Tas tev iemāca daudzas droši vien kā lietas, kuras tu arī pēc futbola karjeras beigām var izmantot, bet ir, protams, kaut kāds šis te segments, kurš tev pabeidzot sportistu gaitas iztrūkst, kurš varbūt ir citiem taviem vienaudžiem. Manuprāt, jebkura sportista dzīve nav iedomājama arī bez kaut kādām traumām. Mēs runājām, jūs pat teicāt par tām augšām un lejām, un tajās lejās droši vien, diemžēl, ietilpst arī traumas. Vai jums ir bijusi kāda trauma, un varbūt jūs varētu pastāstīt par to? Tādas divas lietas, par kurām personīgi man nepārāk patīk runāt, ir traumas un tetovējumi. Skaidrot vienu un otru, tas vienmēr ir tāds ļoti sarežģīts un nepateicīgs process, bet pareizi jau tu minēji. Sportista karjera vai sportista mūša, viņi ļoti neparedzami. Tur ir ļoti daudz dažādu faktoru. Ir formas krituma, kurus tu kaut kādā mērā var ietekmēt. Ir treneru lēmumi, vai tu ietilpst kādu treneru plānos vai nē. Tos vari droši vien mazāk kontrolēt, bet arī kaut kādā veidā vari. Un, protams, ir visi šie te veiksmes faktori un viens no tiem arī ir traumatisms. Traumas mūsdienās gan medicīna iet straujiem soļiem uz priekšu un vairs tādu karjeras traumas, kurām tev ir nepieciešams noslēgt karjeru, tādu paliek arvien mazāk. Man, paldies Dievam, ir jāpateicis, ka tāda nopietna trauma manā karjerā nav bijis. Ir bijis, protams, reizes, kad ir grūti iziet uz laukumu, ir bijis, kad ir jāizlaiž kāda spēle daļ viena vai otra sasituma, daļ manas kaut kādas spēles specifikas un spēles stila. Arī pozīcijas laukumā man ir diezgan daudz un nācies sist galvu, jo kopumā mums pieši droši vien ir kāds 200 šūs kopumā sezonas laikā uzlikts, bet tas katrā ziņā nav nekādā veidā atturējis man no karjeras turpināšanas un nekad īstenībā nav arī piespiedis izlaist kādu spēli, jo es atceros, ka vienmēr ir apbintēta galvas, tāpat tās esmu centies maksimāli ātri atgriezties laukumā, jo kaut kā nekad negribējās dēļ šādiem te maziem atgadījumiem kaut kādā veidā palaist garām kādu no spēlēm. Kas notika tajā brīdī, kad jūs izdomājāt viss savai profesionālajai futbolistu karjerai, es lieku punktu? Kas bija tas punkts, kurā brīdī jūs izdomājāt, ka viss tas ir, es to vairs nedarīšu? Tas īstenībā ir tāds ļoti interesants posms, pēc kur tu droši vien
ja tieši tajā brīdī tu apņemtos un paralēli mēģinātu aprakstīt un uzrakstīt grāmatu, tas ir patiesībā tāds ļoti interesants posms. Vismaz man tāds bija, jo es nezinu, ir iespējams, ka kāds futbolists vai sportists pieņem karjeru, lēmumu par karjeras beigām tā ļoti strikti un pasaka, viss es nu, no šodienas vairs nespēlēju. Bet parasti jau šis lēmums nāk kādu laiku. Tev viņi ir jāprot, tev ir jāsaprot iemesli, tev ir jāizvērtē kaut kādi tie nākotnes virzieni, kuros tu gribētu doties. Un man šis lēmums nāca nu kādus, droši vien, uz otru gadu. Jo tu jau kaut kā redzi, jo sportā ir tā, ka tiklīdz tu zaudē to savu pārliecību, tiklīdz tu zaudē kaut kādā veidā to, kas tev it kā visu karjeru ir bijis, tev ir automātiski tendence laisties lejā ar līmeni, kurā tu spēlē, jo jebkur cilvēki, ja tu iemetīs starp varbūt, nu, respektīvi, jebkurš, tad tā ir mana pieredze, protams, bet jebkurš, kur tieliec vienā vai otrā, kā to varētu pateikt, mēs viņus sauksim pa līmeņiem, ja tu viņus ieliec vienā vai otrā līmenī, tad, nu, ļoti reti, kad šis līmenis ceļās dēļ viena cilvēka, biežāk šis cilvēks, sāk pielāgoties līmenim, kurā viņš atrodas, jo tu saproti, kā dabīga būtne, ka tu vairs atļauties spēlēt mazliet mierīgāk, kā tu esi to visu mūžu darījis treniņos, var tu vairs neizlikties uz 100%, un, diemžēl, tad tas tā ir tā vislielākā kļūda, ko var izdarīt, un, diemžēl, tad tavs sniegums pazeminās līdz ar to. Un es sapratu, ka man ir ļoti grūti pieņemt tam, ka es vairs kaut kādā vienā vai otrā epizodē nespēju būt konkurēt spējīgs, vai es nespēju uzvarēt vienā vai otrā duelī, un tad jau šajā pēdējā karjerā, kur es aizvadīju ārvalstīs Čehijas čempionātā, es sapratu, ka nu, man jau ir jāsāk domāt par karjeras beigām, jo treniņi man sagādāja ar vien mazāku un mazāku prieku. Man ļoti grūti bija piespiesties, piemēram, trenēties spēles dienā, kas, ko jau dabīgi ir izdarīt ļoti grūti, bet tad tu sāc kļūt par tādu spēlētāju, kurš savu neapmierinātību var izrādīt arī atklāt, un man tas ļoti nepatika, pašam sevi man tas ļoti nepatika, un tāpēc es jau sapratu, ka šīs Čehijas gads būs mums pēdējais ārzemēs. Es atbraucu spēlēt Latvijā, tur man padevās nepārāk veiksmīga pussezona, pēc kuras patiesībā man bija doma, ka es beigšu arī karjeru, un tad nu, man pēc šī te pusgada, kas man bija diezgan smags, es nolēmu, ka es nevaru beigt karjeru, jo tas būtu tā kā, nu, es to man liekas jau kaut kādā intervijā salīdzināju, nu, ka mēs šobrīd dzenamies pēc tā, lai mēs ēstu laimīgi augušas vistas ikdienā, jo tad tā gaļa ir labāka. Nu, man likās, ka, ja es pabeigšu kā nelaimīgs futbolists, tad arī šī te pēcgarša par manu karjeru varbūt nebūs tāda, kāda tai vajadzētu būt. Un tad es nolēmu, ka es vēl vienu sezonu Latvijā nospēlēšu, bet nu, šīs sezonas gan es beidzu karjeru. Tā kā nu, tas lēmums man nāca, varētu teikt, uz otru gadu laikā ļoti pakāpeniski, un es jau diezgan konkrēti apradu ar to domu, ka es beigšu karjeru. Man bija diezgan skaidrs tas virziens, kurā es tālāk virzīšos. Bet nu, pati diena, kad tu beidz karjeru, patiesībā tas ir, tu saproti, ka tas ir kaut kas liels un ļoti nozīmīgs tikai tev pašam. Tu tā kā nospēlēji šo savu pēdējo spēli, tev iedod kādu vimpeli vai kaut ko. Tev pašam šī ir ļoti emocionāla diena, kad tu saproti, ka 20 pāri gadu lieta, ar kuru tu ikdienā es nodarbojos, vairāk nebūs tavā dzīvē, tu nezinu, var stūri apraudāties,
bet vispārēji tev uzsit pa plecu un nākamā dienā ir aizmirsuši. Un tad saproti, ka tev ir divi varianti. Vai nu tu pārdzīvo pa kaut kādiem veciem lauriem un kavējies tajās atmiņās, vai nu tu virzies uz priekšu, jo tu redzi, ka visa apkārtējā dzīve jau patiesībā virzās uz priekšu un ir ļoti daudz un dažādi izaicinājumi, kuriem doties pretim. Jā, lēnām arī ejot uz sarunas noslēgumu, vēlējos jautāt, kāds ir jūsuprāt tāds jūsu nozīmīgākais ieguvums tieši profesionāla futbolista karjeras dzīvē? Es nezinu, tā ir vispār kopēja pieredze, jo tas, man liekas, tas ir ļoti ekskluzīvi, ka tu vari pelnīt savu iztiku ar to, kas tev patīk visvairāk pasaulē. Man liekas, ja pasaulē lielākā daļa cilvēku spēt nodarboties ar to, kas viņiem patīk, ar to, kas viņus patiešām aizrauj, ar to, kas viņus dara laimīgus, būt daudz vairāk laimīgi cilvēkus pasaules. Un tas īstenībā tā bija tā lielākā privilēģija, ka es nekad nevarētu nosaukt futbolu par darbu. Man tas pilnīgi tā organiski neliekas pareizi, ka es tagad teiktu, ka tas ir darbs. Un ja man tagad teiktu, tu vari vēlreiz visu šo te, ko tu piedzīvo izdarīt vēlreiz, pa brīvu, es droši vien, ka lekt iekšā ar pilnu spēku un darīt to vēlreiz, jo tie bija neaizmirstami piedzīvojumi, kā jūs teicu, milzīgi emocionāli pārdzīvojumi, bet tā bija foršākā lieta manā mūžā. Tāpēc tiešām, ja man būtu jānovēl, tad atrodat, ko jūs mīlat, ko jums patīk darīt. Jūs vairāk saķerat to abām rokām un cenšaties padarīt šo te pasauli daudz labāku. Vai jūs ar savu pieredzi un zināšanām par mūsdienu profesionālo futbolu ieteiktu jauniešiem apsvērt ideju par šīta sporta veida karjeru? Tādā veidā, kā jūs to darījāt? Kārtošos, es teikšu, ka jauniešiem pašiem ir jāsaprot, vai viņi to vēlas, vai viņi ir gatavi ziedot daļu ikdienas, lai sasniegtu šos te mērķus, jo skaidrs, ja mēs skatāmies no tādas karjeras stabilitātes viedokļa, profesionāla sportista karjera bieži vien ir, nu, nav tik stabili, jo, ja mēs skatītos, salīdzinājumu ar akciju tirgu, tur šīs te svārstības, tad sportā šīs te svārstības arī ir diezgan ievērojams. Un ja, piemēram, tu vēlētos kļūt pa juristu, tas skaidrs, ka 18 gados tu sāktu pamazām savu to karjeru vai zināšanas pilnveidot, veidot šo savu karjeru, un droši vien, ka ap to 30 gadu robežu tu būtu sasniegusi tādu nobriedušu juristu profesionāļa statusu, kur tu spēsi nodrošināt sevi, kur tu spēsi nodrošināt savu ģimeni, kur tu spēsi dzīvot pilnvērtīgu dzīvi. Tad profesionāla karjera ir, kad 18 gados tev ir iespēja sasniegt ļoti daudz, līdz kaut kādiem 27 tev ir šis te laiks, kurā tev ir jāsasniedz, varētu teikt, savs maksimums, tad, ja tu esi laimīgs, tad tu vari, vai veiksmīgs, tad tu šo var noturēt līdz kādiem 35 gadiem, un tad tev ir jāsāk viss pilnīgi no sākuma, kur tu, kā nākamā jurista, sāki 18 gados. Taču, kā es teicu, tā ir ļoti specifiska profesija, bet ja ir iespējas, ja ir dotumi, un ja tiešām ir šis te milzīgais sapnis sasniegt kaut ko sporta laukumos, es viennozīmīgi ieteiktu veltīt savu enerģiju tieši tam, jo patiesībā tā ir, kā es iepriekš minēju, fantastiska iespēja. Tā ir iespēja iegūt tādas emocijas, tādas piedzīvojumus, tādu adrenalīnu devu, iepazīt milzīgi daudzumu interesantu cilvēku, ko droši vien, ka jebkurā citā jomā būtu ļoti grūti izdarīt. Bet paralēli tas, ko es ieteiktu, ir mēģināt sev pilnveidot jebkurā citā jomā, mēģināt meklēt šīs te kaut kādas duālās karjeras risinājumus, kur tu vari papildus apgūt kādu vienu vai otru profesiju, lai tu spētu pēc tam, pēc karjeras beigām, izmantot varbūt tās iemaņas, kādas tev ir kā sportistam, vai tos instinktus, ko tu esi uztrenējis, un tādu noteikti ir ļoti daudz, papildināt viņus ar
vienu vai otru izglītību un tālāk jau izmantot tad pilnvērtīgi abas divas šīs sadaļas.